Labrīt! Labrīt visiem klātesošajiem! Paldies par jūsu laiku, ka esat atraduši laiku pieslēgties šim pasākumam un uzzināt par visām iespējām, kādas ir padarīt inženierzinātnes interesantas. Kas ir tas, ko daru es? Ja jautātu maniem bērniem skolā, ko dara tava mamma, tad viņi teiktu, nu, viņa visu dienu spēlē spēles. Un tad citi domātu, kas tad tā par tādu dīvainu profesiju tai mammai, ka viņa visu dienu spēlē spēles, vai viņa ir kaut kādā kazino sēž, vai ko tad viņa īstenībā dara. Un patiesībā jau nē. Patiesībā tā ir tāda spēļu radīšana un darbs ar spēļu metodēm, kur galvenais mērķis ir padarīt jebkuru izglītības saturu interesantu, saistošu, lai tas ir motivējoši un gribētos tajā piedalīties. Paskatīsimies, kas ir tie galvenie izaicinājumi, ar kuriem tad mēs saskaramies. Šodien mēs nespēlēsim spēles, bet paskatīsimies to otru daļu, tās aizkulises, kā izskatās spēļu radīšanas ikdiena, par ko mēs domājam un ko mēs daram. Kas ir tie lielākie izaicinājumi? Lielākie izaicinājumi darbā ar Z paudzi, ar alfa paudzi ir pilnīgi cits domāšanas veids. Tas jau ir kā iepriekšējais runātājs Jānis arī minēja par to, ka mēs gribam redzēt praktisko pielietojumu. Mums vajag, lai ir interesanti, mums vajag saprast kaut kādu jēgpilnību, priekš kam mēs mācamies to, ko mēs mācamies. Un tad tas, ko mēs varam izdarīt ar spēlēm, ar spēļu metodēm, ir radīt interesi par konkrēto tēmu, par konkrēto jomu, veicināt motivāciju, ārējo motivāciju jaunietim un patiesībā arī pašiem pieaugušajiem uzzināt vairāk, apgūt vairāk. Un šīs spēles, tas vairāk darbojās kā tāds ārējais stimuls, interese, iesaistīšana, kā tad mēs to varam, kas tur dzīvo tam lācītajam tajā vēderā un kā tas viss izskatās. Un, protams, ka mēs gribam arī darīt visu ātri, viegli uzturamā formā, vizuāli saprotami, ar skaņas elementiem saprotami, un ja vēl mums ir pašiem iespēja aptaustīt, padarboties ar savām rokām praktiski, tad tādā veidā mums šī aizrauja kaut kāda konkrētā tēma un šī interese rodās. Šeit es gribētu parunāt par divām lietām. Mēs bieži vien dzirdam spēļošanu, mācību spēli, un tad mums tas viss jūg kopā, kas ir kas. Spēļošana pēc būtības ir pilnīgi atšķirīga lieta no mācību un izglītojošām spēlēm. Mācību spēle, tas ir nopietnas rīks, tas ir instruments, strukturēts instruments, kur apakšā ir dažādas teorijas, fakti, aprēķini, uzdevumi, tikai pasniegts viegli uztveramā formā. Šajās spēlēs var būt arī dažādas likumsakarības ieliktas, kombinācijas, visu, kas mums ir jāsaprot par konkrēto tēmu. Spēlēm, mācību spēlēm ir precīzi noteikumi, konkrēta mehānika un darbību secība, kura palīdz aiziet līdz sasniedzamajam rezultātam. Šādā veidā pildot uzdevumus, tad mēs arī no nekā nezināšanas gūstam priekšstatu un saprotam, kas tad tur patiesībā notiek un kā tas notiek. Nu, un tad varam atkārtot. Un mācību spēlēs tiek iekļauts arī dažādas metodes, pedagoģiskās metodes, kuras veicina šo zināšanu apguvi un prasmju attīstīšanu. Plus noteikti arī ir jāpiemina tas, ka tiek pielikts klāt šis izklaides elements, ja pozitīvās emocijas. Bieži vien mēs saskaramies dzirdot tādiem stereotipiem, nu spēles tas nav nopietni. Patiesībā tas ir daudz nopietnāk kā sēdēt un lasīt grāmatu, jo tā intelektuālā slodzes spēlēšanas laikā ir daudz lielāka, kā mēs patērējam to lasot. Un šis izklaides elements, kas varbūt tās agrākām paudzēm, piemēram, X paudzei, rada mazliet maldīgu priekšstatu, ka tā ir tikai izklaide, tad tas ir tikai uz emocionālā rēķina, jo spēlējot mums rodās pozitīvās emocijas, nu, izņemot, ja mēs zaudējam. Un tad mums gribās to darīt vēl, un šīs pozitīvās emocijas ir tās, kas mūs virza uz priekšu, mēs varam sadarboties, mēs varam darīt visādas lietas, varbūt pakonkurēt pat kaut kādos brīžos ar sevi, ar savām zināšanām vai ar citiem. Un šādā veidā arī tas emocionālais fons spēlēšanas laikā rodās. Nu, un, protams, ļoti svarīgs ir arī mācību spēlē gan audiālais, gan vizuālais materiāls. Spēlēm ir jābūt skaistām, pievilcīgām, atraktīvām, lai uz viņām gribās skatīties, lai gribās iesaistīties, lai viņas burtiski tikai ievelk iekšā. Savukārt spēliskošana, jeb mēs viņu pazīstam arī kā spēļošana, gamifikācija un dažādi vārdi, spēliskošana ir tikko apstiprināts latviešu valodā kā pareizākais vārds.
tad tas ir saistīts ar mācību procesu kā tādu padarīšanu interesantāku un iesaistošāku, bet pati par sevi spēliskošanu, ja spēļošanu neko nemāca. Tie ir tikai spēļu elementi, kuri tiek integrēti procesā un ko ir diezgan viegli izdarīt arī, piemēram, skolotājiem esot klasē. Spēliskošanas tādi populārākie elementi ir punktu skaitīšanas sistēma, vērtējuma tabulas dažādas veidot, pielikt klāt sacensības elementu, žetoniņus, nozīmītes, kaut kādas apbalvojumus, dažādus sarežģītības līmeņus veidot un uzlikt arī laika ierobežojumus uzdevumu izpildēji. Šeit es gribētu pieminēt arī avatarus. Avatari šobrīd nāk modē. Spēļošanas vai spēliskošanas pasaulē, avatari tas ir ieiešana citā lomā. Piemēram, šodien es esmu dzērvīte, rītdien es esmu ātoms, aizparīt varbūt es esmu monstriņš, tikko redzēju video pirmajā stāvā ar skaistu multeni par dažādiem enerģētikas monstruņiem, tātad arī šī lomu maiņa var palīdzēt padarīt procesu interesantāku, un caur šo lomu tad varam apskatīties caur dažādām prizmām, arī uz konkrēto mācību saturu. Kur slēpjās efektivitāte? Vienmēr mums būs tas jautājums, kāpēc mums tas ir jādara un kur parādās tā efektivitāte. Šeit ir izvilkts tādas populārākās un galvenās metodas, ar kurām mēs vispār strādājam, kā mācību metodas. Un jūs redzat, ka lekciju klausīšanās vispār efektivitāte un tas, kas paliek mums pēc tam atmiņā, to, ko mēs atceramies, un tas, kas ir bijis vēlāk pielietošanas, ir 5%. Un tas ir 24 stundu laikā pēc lekcijas. Pēc tam vispār tur ļoti maz, kas mūsu atmiņā paliek. Tāda pasīvā mācīšanās. Savukārt aktīvā mācīšanās, jūs redzat, es esmu atzīmējis ar tādām divām sarkanām līnijām, mācīšanās darot, sadarbošanās māca un mācās viens no otra. Šīs ir tās produktīvākās daļas, jo šeit mēs veidojam savus ieradumus. Mēs saprotam, kā konkrētā lieta strādā, kāpēc viņa tā strādā un attīstam savu ieradumu arī to darīt, praktizēt. Un visas spēles un spēļu metodas, mācību spēles ir tieši par šo mācīšanos darot. Paši mācamies, viens otram palīdzam, un tādā veidā arī interesantā, atraktīvā, iesaistošā un motivējošā veidā mēs varam mācīties. Par mācību spēļu veidiem. Kādi tad mums vispār ir zināmi un pastāv? Šeit veidi ir dažādi, bet atcerēsimies to, ka tas galvenais izaicinājums, ko mēs vēlamies izdarīt, ir radīt interesi, motivēt, iesaistīt un padarīt visu viegli uztveramā un saprotamā formā, ieraudzīt arī to pielietojumu. Un mācību spēļu veidi var būt dažādi. Ir dažādi eksperimenti un izmēģinājumi. Piemēram, mums uzreiz pirmais varbūt nāk prātā ķīmijas stunda, kurā mēs tur varam laistīt no vienas kolbas otrā dažādus šķidrumus, dažreiz ar dūmi, dažreiz nē, kā nu sanāk. Nākamais veids ir galda spēles, grīdas spēles, izlaušanās istabas. Tātad atkal spēļu veids, ar kuru mēs varam parādīt konkrētas sakarības, spēlējams klātienē, ļoti labi attīsta ne tikai konkrētas vielas vai tēmas izpratni, bet arī komunikācijas prasmes starp spēles dalībniekiem. Virtuālās realitātes spēles. Šī ir ļoti liela fantastika, un manā bērnībā pat nebija nojauta, ka kādu dienu kaut kas tāds eksistēs. Bet šobrīd mēs ar virtuālās realitātes spēlēm varam izdarīt ļoti daudzas lietas. Piemēram, medicīnu mācoties, var apskatīties visus orgānus, neatgriežot cilvēka ķermeni, kā tas iekšpusē izskatās, var paceļot pa asinsvadiem, pa barības vadu, paskatīties, kā gremojās, un šīs virtuālās realitātes mācību spēles mums ļoti labā veidā palīdz uztvert un saprast, kas tad notiek, tāda veido paplašināto realitāti. Tad arī simulātori. Simulātori ir brīnišķīgi mācību spēļu veidi, kā piemēram avio. Avio simulātori mēs varam pamēģināt sevi iejusties pilota lomā, mēģināt pacelt lidmašīnu, izspaidīt visas tās daudzās podziņas. Pirmajā brīdī tas ir tāds mazliet varbūt tāda pat šova sajūta, kā es tagad to visu darīšu, bet šis simulātoru palīdzību mēs varam iemācīties apgūt ļoti daudzas lietas, vai piemēram vēja tuneļi.
Vēja tunelis varbūt mums vairāk asociējās pirmajā brīdī ar aerodījumu, kurā mēs varam pacelties gaisā, bet ja mēs uz šo te pašu izklaides rīku paskatītos mazliet savādāk vai apmeklētu horizontālā vēja tuneli, tādā gadījumā mēs uz savas ādas varam izjust, kā tad ir, kad šis vējs mainās, kad mainās vēja stiprums, kāda ir mūsu pašu pretestība, un tas jau ir tas, ko jūs mācat saviem skolniekiem fizikā, bet te ir tā iespēja ar simulatoriem to izjust uz savas ādas. Brīnišķīgs veids ir iluzionismu istabas, ko var, piemēram, dažādos skolēnu brīvlaikos vai projektu nedēļu ietvaros vai tam līdzīgi var doties arī uz iluzionismu istabām, kur apskatīties, kā strādā dažādi optiskie māni un kas tur notiek, kāpēc tie spoguļi rāda katrs savādāk. Tātad tur apakšā arī tajā visā tā nav tikai izklaide. Tur ir vesela zinātne, kāpēc tieši tā mēs to redzam un kādēļ šāds iespējas rodās. Protams, diezgan jau mums ir populārs un pazīstams dažāda veida video spēles un fiziskās aktivitātes un sports. Sportā ir ļoti daudz fizikas. Sportā ir ļoti daudz iespējas nostiprināt sevi, un caur sportu mēs varam, piemēram, jūs redzat bildītēs uz mielikušu izpletnu lekšanu, tātad tur arī ir ļoti daudz, kāpēc, kas un kā notiek, un izmēģinot arī uz savas ādas šīs te fiziskās aktivitātes, mēs varam saprast dažādas likumsakarības, kas skar dabas zinātnes. Kā veidot šīs te nodarbības? Jā, protams, integrējot spēļu metodes un strādājot ar spēļu metodēm, mainās nodarbības norise un mainās tie paši principi, ko dara pedagogs un ko dara skolnieks vai apmācību dalībnieks. Un pirmā lieta ir tā, ka ļoti būtiski ir atcerēties, kad ir 30-70% princips un ko tas nozīmē. Pirmkārt, pedagogu uzdevums ir 30% aizpildīt no visa atvēlētā mācību stundas laika, jo lielāko daļu mēs uzticam pašiem skolniekiem vai studentiem vai apmācību dalībniekiem viņu darbošanās, viņu praktiskās pieredzes veidošana ar konkrēto spēli. Mainās arī mazliet loma, tas, ko dara dalībnieks un tas, ko dara pedagogs. Ja mēs varbūt atceramies visus savus universitātes gadus, kad vajadzēja sēdēt 1,5–2 stundas auditorijā un vienkārši klausīties, ko kāds priekšā mums stāsta, garlaicīgi, negribās to darīt, patiesībā pēc 20 minūtēm jau domāju kaut ko citu, un tad tajā brīdī profesors apvainojas un saka, jūs jau gribat sēdēt tikai telefonos. Jā, mēs gribam sēdēt telefonos, tāpēc, ka mums ir nenormāli garlaicīgi, mūsu uzmanība jau ir aizslīdējusi pilnīgi kaut kur citur, un mēs nekādu iesaisti vai motivāciju šajā tēmā neesam saņēmuši. Ar spēli ir savādāk. Ar spēli šīs pedagogs ievada tēmā, izstāsta galvenos principus un uzdevumus, izskaidro mērķus, izskaidro noteikumus, izskaidro kaut kādas būtiskākās atslēgas, kā tas strādā, palīdz atbild uz jautājumiem. Protams, ka pedagogam ir jābūt zinošam tēmā, pretējā gadījumā viņš arī šo spēli nevarēs strādāt un palīdzēt audzēknim apgūt visas vajadzīgās zināšanas. Bet šī te loma mainās un arī dalībnieki iesaist mainās. Un, ja mēs paskatāmies otrā pusē, ko tad darīs tas dalībnieks, es gribētu akcentēt vienu ļoti būtisku lietu, kas mums nāk tieši ar spēļu ienākšanu mācību procesā, ir kļūdīšanās. Jā, agrāk mēs esam mācīti par to, ka kļūdīties ir slikti, kļūda tas ir divnieks, ai, kā tu tā varēji, tu nebija labi iemācījies, tev tagad ir kļūda. Tad pat, ja mēs skatāmies reālajā dzīvē, tad ir pilnīgi pretēji, kļūda ir vislabākais, kas varēja notikt mācību procesā, jo tā mēs saprotam, kā viņas rodās, mēs varam viņas mācīties analizēt, mēs varam mācīties šīs kļūdas labot, un tikai no kļūdām mēs varam sasniegt kaut kādus jaunus panākumus, iet uz priekšu. Tādēļ kļūdas un kļūdu esība spēlēs, pat ja viņas tiek tādā augstākā profesionālā līmenī veidotas, pat ir speciāli, mēs ieliekam iekšā vietas, kur kļūdīties, lai redzētu to, kā ir tad, ja ir nepareizi. Un tādēļ arī šis ir būtisks punkts, kuram arī vēlos pievērst uzmanību tieši šim te mācīties arī zaudēt. Mācīties kļūdīties, mācīties ar to tik galā. Un tas ir ļoti būtiski, un šeit ir svarīgi arī tā pedagoga loma šajā brīdī motivēt bērnu vai jaunieti vai studentu tajā brīdī, ka šī kļūda notiek, nevis mest plinti krūmos un ai, cik bija slikti, bet otrādāk. Pasties, bet varbūt var savādāk, pamēģinam šitā, ja? Un tad mēs redzam pilnīgi citus rezultātus. Strādājam ar motivāciju, strādājam ar eksperimentu, to atļaujam
pašiem sevi izpriecāties par kaut kādiem rezultātiem un iet uz priekšu un vest līdzi sev arī mūsu apmācāmos. Un par spēliskošanu. Kā jau iepriekš jūs redzējāt, spēliskošana ir pilnīgi kaut kas cits kā mācību spēles. Spēliskošana ir vairāk šie te elementi, kas padara procesu interesantāku, bet paši par sevi pilnīgi neko nemāca. Un šeit mēs redzam savādāk. Jā, mēs skatījāmies pie mācību spēlēm, kad pedagoga darbs ir 30% un dalībnieka darbs konkrētajā nodarbībā ir 70%, tad 30, 70 cipari paliek, bet mēs pilnīgi citas lietas daram. Ja mēs strādājam ar spēliskošanu, tad pats pirmais, kas mums jāatcerās, saturs un mācību mērķi ir pirmā prioritāte. Ja mums visas 40 minūtes vai pusotra stunda būs tikai ar spēliskošanas elementiem bez satura, tad mēs esam pazaudējuši savā dzīvē pusotru stundu vai 40 minūtes, viņas ir bezjēdzīgi izmestas spaidot podziņas. Tātad tam visam pamatā ir jābūt saturam. Bet tas, ko mēs varam darīt, tās pozitīvās lietas, mēs varam izmantot, piemēram, dažādas digitālās platformas. Jūs redzat, esmu ierakstījis -30, 70 plus, tas ir domāts līdz 30% ir atraktivitātes elementi un 70 plus ir saturs. Tieši satura apgūs, satura mācīšanās un metodika, kuru mēs izmantojam šajā nodarbībā. Par digitālajām platformām. Ļoti bieži mēs tagad varam dzirdēt to, ka aizliegsim skolās izmantot telefonus, aizliegsim skolās izmantot to tādēļ, ka bērni nemācās. Bet varbūt tās mēs varam paskatīties šo lietu pilnīgi pretēji. Varbūt tās nevis vajag aizliegt, bet vajag integrēt viņas iekšā, jo viss aizliegtais, ko dara, rada tikai vēlmi to, tas ir tāds aizliegtais augurs, kuru mēs kārojam vairāk. Bet tajā brīdī, ja mēs paši teiksim, ok, paņemsim fizikas stundā, ieliksim iekšā kādu atraktīvu uzdevumu, izmantojot digitālās platformas, uzliksim kādus jautājumus, uzliksim testus, padarīsim šo nodarbību interesantāku vai matemātiku, dabas mācību, jebkuru, arī vēsturi. Ne tikai inženieru zinātnēs, bet arī citās zinātnēs tos var izmantot un padarīsim šo nodarbību interesantu caur šīm platformām. Tātad tur ir dažādas iespējas, ko tur var izdarīt, un jā, tas prasa mazliet sagatavošanās laiku no paša pedagoga, padomāt, ko tad mēs tur liekam, bet tajā pat laikā pēc tam mēs varam sasniegt daudz labākus rezultātus, un pilnīgi acīm redzam ir tas, kā pieaug dalībnieku motivācija darīt un iesaistīties, jo viņi gaida šo te mazo atraktivitātes elementu, un viņi ir arī motivētāki mājās vairāk padarīt un pamācīties, lai varētu labāk piedalīties šajās aktivitātēs. Par sacensību. Bieži vien man jautā par to, sacensību elements, vajag sacensību. Ar sacensību patiesībā mums ir jābūt ļoti uzmanīgiem. Tādēļ, ka tur ir jautājums par to, ar ko mēs sacenšamies. Ja mēs sacenšamies klasē viens ar otru, tad patiesībā tas nav motivējoši. Jo būs viens vai divi vai 5 cilvēki, kuriem labāk padosies matemātiku, un pāriem varbūt tas būs sliktāk, un uz kopējā fona mēs neko neredzam. Kas tad tur sanāk? Sacensība ir efektīva tad, ja mēs sacenšamies ar vakardienas sevi. Ja es sacenšos ar saviem iepriekšējiem rezultātiem un redzu savu personīgo izaugsmi. Un tajā brīdī, jā, šī sacensība, tas izaicinājums, es varbūt tās varu izdarīt vēl bišķiņu vairāk, vēl mazu solīti uz priekšu, un tad tas strādā ļoti perfekti. Un noslēgumā par avatariem. Avatari, jā, viņi kļūst populāri, šīs te lomas mums gribās izmēģināt. Avataru lomas drīkst izmantot arī pedagogi, kaut arī varbūt šobrīd pedagogi teiks ārprāts, kā tu iedomājies, es tagad būšu Miki Maus klase? Jā, un tajā nav nekā slikta. Palīdziet bērnam caur šo, tādēļ, ka tā ir pilnīgi cita paudze, un tur ir pilnīgi citas vērtības, un spēja atvērties, spēja mainīties, spēja būs dažādam, ir tikai plus. Pretstatā kaut kādām varbūt mācību metodēm, kuras bija pieņemtas 20. gadsimta 70. vai 80. gados, ko stingri mācīja pedagoģija un teica, tā noteikti vajag jābūt ir stingriem. Nē, mēs drīkstam atļauties arī kādu lomu izspēlēt kopā ar saviem audzēkņiem, pabūt visi kopā par ātomiem, par kodoliem,
un paskatīties, kā tas notiek. Un tādā veidā radīs šo te interesi un motivāciju vairāk iesaistīties. Bet no avataru lomām ir jāatcerās viena lieta, no viņām ir arī jāiziet. Lomā ieiet mums salīdzinoši ir diezgan viegli. Mēs varam iedzīvoties kaķītis, zaķītis, lapsiņa, ātomiņš, lapiņa, bet no šīs lomas ir jāaiziet arī stundas beigās ārā, lai mēs visu dienu šajā lomā nepaliktu. Paldies jums par uzmanību! Un aicinu visus pievienoties spēļu pasaulē, ienākt šajā spēļu pasaulē, ļaut sev gan spēļoties, gan arī spēlēt. Un noslēgumā es gribētu teikt tādu frāzi. Bernards Šovs ir teicis tādus skaistus vārdus, kad mēs nepārstājam spēlēties tādēļ, ka kļūstam veci, bet mēs kļūstam veci tādēļ, ka pārstājam spēlēties. Paldies!